Bez atbildes, kā dzīvo tālāk Rēzeknei, noslēgusies vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra Māra Sprindžuka sasauktā sēde Rēzeknes domē. Nav atbildes par to, kas un kā apmaksās trūkstošās summas pašvaldības budžetā. Pilsētas mērs Aleksandrs Bartaševičs cer uz palīdzību no stabilizācijas administratora, bet ministrs uzsvēra, lai taupītu, pašiem deputātiem būs jālem no kā atteikties. Turpina Dinija Jemeļānova. Samazināt ielu apgaismojumu vai aizslēgt basēnu, nevis atlaist darbiniekus. Finanšu grūtībām Rēzeknē turpinoties, nu jau arī vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs šodien domes sēdē vairāk kārtīgi centās ieteikt, ko darīt. Jūs nevarat selektīvi, nezinu, dzīvot ar basēnu un kaut kādas citas lietas nepieņemt darbā sociālas darbinieks vai nemācīt valodu vai vēl kaut ko. Jūs neesat privāts kantors, jūs rīkoties ar nodokļu naudu, jums ir jāpilda likums. Uz likumu atsaucas arī mērs. Viņš pauž pārliecību, ka iestājies brīdis, kad jāuzsāk finanšu stabilizācija. Tas ir process, kad pašvaldība vairs netiek galā, bet nepieciešams valsts iecelts administrators. Faktiski jūs atzīstat, ka jūs vairs nespējat pildīt autonomās funkcijas? Nē, autonomās funkcijas mēs esam spējīgi pildīt, bet mums ir nepieciešams atbalsts, kas no atbilstošie likumā punktiem. Ja tur bez valsts atbalsta jūs vairs izpildīt savus... Tā ir stabilizācijas būtība. Jā. Okay. Par finanšu stabilizāciju mērs izšķīries, ņemot vērā to, ka finanšu ministrija paziņojusi, ka pašvaldības pieprasīto aizdevumu izsniegšana vairs nav iespējama. Tostarp prasīts aizdevums rekreācijas centra pabeigšanai. Kredīta nepiešķiršanas rezultātā, uz ko mēs arī pretendējam pilnīgi likumīgi, tas sekas varbūt vienkārši graujošas priekš pašvaldības, jā, jo mums tad naksies, ja mēs nerealizēsim līdz galam, nenorakināsimies ar būvniekiem, tad nāksies atdot 5 miljonus atpakaļ struktūra fondiem. Kamēr pašvaldība cer uz finanšu stabilizāciju, ministrs pēc sēdes norādīja, ka ir uzsākta finanšu revīzija. To veiks valsts kontrole. Varam no savas puses vērtēs tiesiskumu, tātad vai dome, vai domes amatpersonas, tā skaitā domes priekšādātājs, ir ievērojuši likuma prasības, vai tomēr ir pārkāpumi, un līdz ar to mēs vērtēsim atbildību. Savukārt finanšu stabilizācijas pieprasījums pēc domes lēmuma būs jāvērtē finanšu ministrijai. Dīnija Jemeļānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.